Izmaiņas paredz obligātu sporta stundu apmeklējumu. Sporta skolotājiem tādējādi nāksies pašiem pielāgot individuālu programmu arī šiem jauniešiem. Mums ir sporta pedagoga izglītība, bet mums nav medicīniskā izglītība. Tātad, ja nav šīs norādes no fizioterapeita vai nav no ārsta norāda, ko tas bērns drīkst, tad īstenībā mēs šim bērnam izdarīsim vairāk pār nekā labums būs kaut kāds. Skolēniem individuālie mācīšanās plāni, tas nav nekāda novitāte un nav tā, kā gan pedagogiem, gan izglītības iestādēji nav pieredze, kā šo uzdevumu veikt, jo arī citos mācību priekšmetos tātad bērniem, ja ir nepieciešama šādi individuālie mācīšanās plāni, tiek sagatavoti. Tas nozīmē, ka sporta pedagogam saņemot ārsta zīme ar norādi, ko un kādā apmērā bērns var īstenot sagatavotam individuālu plānu. Teorijas daļā bērnam būs jāapgūst zināšanas par sportu, veselīgu dzīvesveidu, komandas darbu, pirmo palīdzību un līdzīgi, jo šobrīd priekšmets paplašināts un dēvējums par sports un veselības mācība. Teorija individuālajām stundām, nu tad sports skolotājs to tik vien dara, kā viņš paralēli savām individuālām stundām, ko viņš gatavo visām pārējām klasēm, vēl šiem te konkrētiem bērniem katrai klasē jau atšķirās, tad gatavo katrai stundai teoriju. Arī īsti nē. Savukārt ģimenes ārsti šīs izmaiņas novērtē atzinīgi, jo atzīst, ka pilnīga sportisko aktivitāšu aizliekšana ir ļoti reti. Pieņemsim, ja bērnam ir pietiekami izteikta bronhiālā astma, bērns nevar piedalīties, pieņemsim, garās distancēs, tātad skriet krosus vai kādas kārtot ieskaitas uz laiku, bet tas nenozīmē, ka viņš nevar piedalīties. Ja? Viņam sadarbībā ar sporta skolotāju būtu jāpielāgo šī slodze, un lai arī bērns var piedalīties. Protams, mēs ļoti raugāmies arī uz to, ka bērniem, kuriem ir kādas kroniskas saslimšanas, ka mēs varētu viņus arī skolā nodrošināt šo tā saucamo ārstniecisko vingrošanu. Bet šobrīd mums nākas bērnus atbrīvot, pieņemsim, ar reumatoīdu artrītu, bērnus reizēm pat ar dažādiem stājas traucējumiem, kur ir vajadzīgas fiziskās aktivitātes. Bet bieži vien tas nebūs kross, ko šie bērni var izdarīt, ja? Bet viņiem ir vajadzīgs cita veida, varbūt koriģējošās šīs vingrošanas. Tomēr sporta pedagogi norāda, ka vispirms būtu jāsakārto jaunā sistēma. Absurds? Vismaz uz šobrīdi, kamēr nav sakārtotas šīs te medicīniskās izziņas, ko iesniedz bērns skolā, jo joprojām nāk zīmes ar kodiņiem. Tātad vai nu mēs paši mēģinām saprast, kas tajos kodos ir, jo norādes nav nekādas. Izglītības zinātnes ministrija norāda, jaunie grozījumi ir pieņemti un tie izpildāmi sākot ar šo mācību gadu. Ikvienam 9. un 12. Klases absolventam atestātā arī sporta stundā ir jābūt vērtējumam. 2021. 2022. Mācību gadā no 6880 12. Klašu absolventiem 599 nebija vērtējuma sporta stundās. Iveta komisāra Gorodničija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.